12. martā Rīgā tika godināti Latvijas būvniecības gada balvas 2020 laureāti. Daugavpilī konkurss šogad izrādījās patiesi ražens. Godalgotās vietas dažādās nominācijās pārvarot sīvu konkurenci izcīnīja uzreiz trīs mūsu pilsētas objekti. Konkursa Latvijas būvniecības gada balva misija ir popularizēt drošas, inovatīvas, augstvērtīgas un estētiski kvalitatīvas ēkas un būvas, kas tapušas Latvijas Republikas teritorijā vai ārpus tās. Kopumā 10 dažādās nominācijās šogad bija pieteiktas 140 ēkas un būvas no Rīgas, Daugavpils, Liepājas, Ventspils, Kuldīgas, Jelgavas, Siguldas un daudzām citām pilsētām. Pieteiktos darbus vērtē Latvijā pazīstami arhitekti, kultūras mantojuma speciālisti, būveksperti, klimata tehnoloģiju speciālisti. Daugavpils dalībē konkursā virzīja 6 objektus. Pilsētu plānošanas un būvniecības departamenta speciālisti uzsver, ka tas tiešām ir nebijis gadījums pilsētas vēsturē, kad dalībē prestižajā konkursā ir izvirzāmi uzreiz tik daudz vērienīgu objektu. Mums ir vairākus gadus pēc kārtas, ir bijuši objektiņi, jā, bet tie nebija tik nozīmīgi, lai mēs varētu startēt konkursos. Bet šogad, pagājušais gads, 2020. gads, mums tiešām ir bagātiem, jā, un mēs lepojamies ar tādiem objektiem, kas ir izbūvēti pilsētā, un no tiem mēs izvirzījām 6 būves. 3 godalgotās vietas ir iegūtas, un tas ir tiešām Daugavpils vārds ir izskanējis. Tas ir lepnums mums kā pasūtītājiem, ka mūsu būvis ir novērtētas gan arī pašiem projektētiem, gan arī būvniekiem. Nominācijā jauna sabiedriskā ēka godpilno 2. Vietu ieguvusi Daugavpils dizaina un mākslas vidusskola Saules skola. Vērtējot šo objektu klātienē, konkursa komisijas pārstāvji uzsvera, ka tas ir cienīgs kļūt par jauno Daugavpils vizītkarti. Atzinīgi tika vērtēti gan arhitektūras risinājumi, gan telpu iekšējais iekārtojums, gan pagalmu funkcionalitāte un drošība, gan arī daudzas citas lietas. Pirmo vietu nominācijā inženierbūva jaunbūva ieguva Smiltenes ielas 2 līmeņu pārvads Daugavpilī. Komisijas locekļi novēlēja pilsētai veiksmīgi turpināt šo projektu, lai Daugavpils autobraucējiem un gājējiem būtu radītas vēl ērtākas un drošākas pārvietošanās iespējas. Savukārt jauno stropu promenādes izbūvu un pludmales labiekārtojums guva uzvaru nominācijā teritorijas labiekārtojums. Šo vietu, ko daugavpilieši iecienījuši atpūtai visos gada laikos, konkursa komisijas pārstāvja komforta labiekārtojuma līmeņu un gaisotnes ziņā salīdzināja ar Jūrmalu, norādot, ka tā ir milzīga sociālā nozīme, jo ir padomāts par dažādu iedzīvotāju kategoriju vajadzībām un ideju īstenošanā izmantoti pārdomāti kvalitatīvu un ilgtspējīgi risinājumi. Tas nav vienīgais būvniecības nozares konkurss, kurā šogad piedalās Daugavpils. Mūsu objekti tiek vērtēti vēl vienā prestižajā konkursā skatē, kura rezultāti būs zināmi marta beigās. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.